Mēs visi šajā pasaulē piedzimstam vienādi ar lielu, lielu vēlmi kļūt laimīgiem. Tomēr tie cilvēki, kas savā bērnībā vai savā pieaugušu cilvēku mūžā tiek pakļauti vardarbībai, lielā mērā šo laimi savā dzīvē piedzīvot nevar. Jo kāds pār viņiem dominē un kāds liedz viņiem izbaudīt pilnu dzīves laimi un realizēt savu potenciālu. Nelaimīgi vardarbībai pakļauti bērni savā pieaugušu cilvēka dzīvē kļūst par varmākām paši. Nerealizējot savas iespējas, viņi izmanto mūsu sabiedrības vājākos – sievietes un bērnus. Un tas liedz sievietēm un bērniem iespēju piedzīvot pilnu laimi un piedzīvot pilnu savas dzīves potenciālu. Šī vardarbības aburtais loks, viņš ir jāpārrauj, un ļoti svarīgi ir, lai sievietes un bērni nekādā ziņā nejustos, ka viņi ar kaut ko savā dzīvē ir pelnījuši šādu varmācīgu, sliktu izturēšanos pret viņiem.